Re, viss ēters ir te! Bet par spiegošanu Krievijas labā 4 gadi cietumā un vēl viens par neatļautu ieroču glabāšanu. Rīgas pilsētas Vidzemes priekšpilsētas tiesa šodien atzina par vainīgu un piesprieda reālu brīvības atņemšanu Latvijas pilsonim, kurš pagājušā gada rudenī tika aizturēts aizdomās par spiegošanu. Apsūdzētā vārdu tiesa neatklāja, bet ziņu aģentūra Leta vēsta, ka tas ir 1955. Gadā dzimušais Latvijas pilsonis Andris Birzgalis. Viņš atzīts par vainīgu spiegošanu. Birzgalis izmantoja savā profesionālajā darbībā izveidoto kontaktpersonu loku, lai iegūtu apkopotu un analizētu neizpaužamu informāciju par nacionālajiem bruņotiem spēkiem, ko vēlāk apmeklējot Krieviju nodevis kaimiņu valsts izlūkdienesta pārstāvjiem. Par šo likuma pārkāpumu viņš sodīts ar brīvības atņemšanu uz 4 gadiem. Viņš ir atzīts par vainīgu ieroča glabāšanā bez attiecīgas atļaujas. Un par šo nodarījumu tiesa lēma viņu sodīt ar brīvības atņemšanu uz vēl vienu gadu.